Lai radītu iespaidīgo 1,8 metrus augsto čuguna bruņinieku skulptūru, darbs aizsācies jau pirms simpozijas sākuma, atzīst idejas autors un tēlnieks Kārlis Alainis. Vispirms pasūtītas bruņas un radīts bruņinieka modelis, kam sekojas pacietīgs vairāku dienu formēšanas darbs. Tā kā laika apstākļi nav labvēlīgi, tad vairāk kā tonu smago smilšu masu nākas papildus sildīt, lai veicinātu sacietēšanu un nekavētu tālākos tehnoloģiskos procesus. Atzīst tēlnieks, tas ir jauns izaicinājums un nopietnis pārbaudījums. Tas ir tāds diezgan smalks un detalizēts lējums. Un tas ir, teiksim, tas sarežģītākais šādos ātrā laikā mēģināt realizēt šādu, teiksim, tādu detalizētu smalku objektu. Bruņinieku atliešanai būs nepieciešams ap 200 kg čuguna, tā kā forma ir sarežģīta un sastāv no 20 gabaliem pēc lējuma, tā tiks rūpīgi apstrādāta, noslīpējot visas šuves, kas prasīšot vismaz mēnesi, tad arī aizputnieki varēšot ieraudzīt jauno vīdes objektu. Viņš nebūs varbūt šinī brīdī karotājs, bet varbūt, teiksim, vērotājs vairāk tas tēls. Un tad viņš vienkārši stāvēs un vēros, kur nu bruņinieks bez zobena. Zobens būs tiesi jau tērauda, kā teikt, no čuguna zobens kaut kā neskan. Bruņinieka atrašanās vieta noskatīta pie Livonijas ordeņa pilsdrupām, kas tikšot vēl precizēta. Šobrīd pēc neoficiālas statistikas pilsdrupas ir visapmeklētākais turisma objekts aizputē, kam čuguna bruņinieks palīdzēs uzburt senatnes elpu. Droši vien, kad es varētu kļūt arī par pilsētas simbolu un varbūt nu, tādu atpazīstamības zīmi, jo nu, tas saistās ar daudz senāku pilsētas vēsturi, un varbūt, ka mēs laika gaitā varam atrast konkrētu stāstu par konkrēto bruņinieku, kas šeit ir mites pilī. Šovakar Tebras upes lejā ikvienam būs iespējams vērot iespaidīgo čuguna skulptūru atliešanas procesu. Tajā piedalīsies mākslinieki no Latvijas, Lietuvas, Skotijas un Amerikas. Salga Dreimane, Edvīns Svēlis, Aizputes televīzija.